riepas lisas, impakts uz ļita, bet turbulē to viskasti, pirikladka un pie durvīm plovējos kā niknaks. Tātad, ja es pareizi atceros, tad mēs esam atbraukuši uz Bīriņu dīķi, paslidināties, jauns weekends, jauna trasa, jauna piedzīvojuma. Pafilmēsim, palidināsimies, pareiksim un pavadīsim laiku. Tā kā tā. Līpam šķiļu liesmu klāt tā kā starters, un ja noķers mani, paļubomu gaidīs karcers. Tuvu esmu ielām, ja tā kā žurkas karters, ja kājas svaigi naiki tev, kājas... Drift taksī. Varbūt ir nedaudz slapšais. Es te pirmī tur jau sēdēju viskārtībā. Cenšas Zandels, lieku tu 100 strips, tā kā Hammers pret džīpu ar bumper vietu. O, brauc! Es jūtu, ka es biju uz ūdens, palīdz! Tur bija ūdens, daudz ūdens. Ir žekteik, mēs zinām, tur nevajag. Tukta barjeru slīd, tas ir tandems strīd, jau pacelt man īkšķu, ja policija. Tu paskaties! Vienkārši nevajag mīst. Un arī tur ielauj. Šī iela, nu te nav tik traki. Gan jau ir, okei? Nē, bet tā pirmais bija labi. Mēs esam sniegā. Mums bumpers nokrīt. Nāc! Es taču teicu, ka mēs esam certificēti. Certificēt idi. Ideāls būs laimīgs. Jā, Mārtiņš noplēs bumperu. Kas tev uz galvu? Mums sloks vaļā, viņš apmetās, bet es visa mašīna sniegā. Ko mēs tev atklājam? Vidējo paceltam līdz, nemaz neiet turu distancjā. Nedaudz riskant no izplutēja pisaks, ja riepas lisas, impakts uz ļita. Viss kārtībā. Jo, vienīgais. Tā bišķiņa. Tas bišķiņa pila būs. Taisnāk norās. Es biju tur kaut kādas 10 minūtes. Nu tā gadās. Jā, bet blīn, sūdīgi ir. Nu jā, diezgan bēdīgi. Vajadzēja paņemt snowboard dēļ vai slēpes. Viena diena laba, otra pilna parādiem. Tur, kur dzīvot var bez stresa, man to bildi parādiet. Tomēr visiem vajag gejs, tāpēc vilki parād skrien pakaļ tērgām tačkām un vēl ķēdi pilnu karātiem. Dažādiem apstākļiem sakrītot izveidojās man. Ir labi. Galvenais nemīt. Un es tajā ieliku vārdu spēlē, kas bīstama likās, ka es... Sabies, susurīgi. Es redzu, es tuvoju, Labi. Es redzu, es tuvoju, vai šitiem aizdoju no... Viņu spēlēt. Turbulē to viskasti, pirikladka un pie durvīm plovējos kā niknaks. Uz asfalta paliek tikai divas melnas čūskas. Karuselis, kas slikti nepaliek ap tūš. Nevajag dačikas, lai zinātu, cik bārs tagad pūš. Ja benzīna galvas mūža atstāju tik dūmus. Check. Tas ir tandēms. Ew, what the hell? Klausos, ka jums tie izpotēji visiem paliek ar vien sūdīgāk un sūdīgāk. Nē, labāk. Taisnāk. Jūs abi divi, kad aiz muguras man braucat, es tik dzirdu. Jābrauc pildīties, tāpēc, kad viņš pie 15, tas būtības slāps nost. Raksti virši. Patīk ielas kutināt, dzirdot trīnīt. Oh shit, not good. Pa durvi. Kas tur ir, jā? Te ir kaut kāda problēmiņa, te ir vēl problēmiņa. Ai, pie
brauc. Kurinu malku tavā hatā, lai tu klusi pamet Rīgu, piemetrē pērā iedvesmu, lai tā kūts sadeg dzīve. Tas ir vecais labais ķūmens un atpakaļ uz spīti. Ko tajā sakarā gribi tu padarīt? Es labi redzu, tiem tur šķiet, ka man katra pieturu vieta ir mazliet traucēju uz tālāk. Pat tā, ku iet, man gan šķiet, ka jums hobijs katru dienu huņu dzīt, jo patīk izrunāt. Sagāja! Nokaitināts repaks, turēt līdzi nepagūs. Es cenšos nepagrūst, bet atkal jāiek gāzai 3 kilogrami zelta pagašniekā jāiel lādē. Seko līdzi intelektam. Smirdeļa mašīna vienkārši izvaro pašlaik. Ko smagi tā, lai besī visam motherfucking internetam. Es savāc zeltu, ko saliso mājās interjeram. Seko līdzi. Reku tev Flabijs atstāja šito? Ko? Šitā. Pampers. Kas vēl ir? Kaut kas vēl bija. Katrīna tā kā mops izauga. Tā kā mops izbāz uz galva loka ārā. Šit bija ļoti labi. Šit bija ļoti labi. Kā Flavijas te uzrāda. Tā tu nobrauc visu trāsu. Rokas ir nosaluši. Man arī augsti. Es esmu tik ļoti piekusis. Šis bija labi. Šis bija ļoti jautrs. Smuki sāksim ar to, ka vienkārši Vai ne? Zini, kas ir vēl? Visu laiku Laurītis kaut ko rāda un tev grūti koncentrēties, ko priekšā kāds dara, jo... Lauris tikai dod. Tikai arī un... Valdis vienkārši visās manās video. Es jau mēģinu to, es jau mēģinu. Recīgi. Man telefons reāli viss slapš vienkārši. Što es aprūvēju. Very nice. Es nevienu. Bet tas nekā. Vajag rociem. Jā. Točni vajag rociem. Man tās kājas tur šitā teikien. Es pat mēģināju kreisi. Es vienu brīdi bremzes spiežu ar labo, vienu brīdi ar kreiso. Nu kā izdevīgāk. Vēl arī kā tev patīk? Man nav vārdi, bija nenormāls sik. Tā kā bija čista beidzot tas, ko es gribēju. Tandem! Aizķēru! Nu ņīms. Šāds, jā, labi, es apstāšos. Pagaid, bišķi, apgriezīsim šito otrādā. Šitā, Man ir iekšā. Kā tev ir iekšā? Redzēs. Jau var tur. Varēja būt pa 200. Izpēc pilnā slodzē, padauzījām bumpers, padauzījām durvis, padauzījām lampu, padauzījām haubas. Tā kā, viss ir ļoti labi. Es piekus esmu jau. Tā kā tā. Nu ko, beidzot ziema ir beigusies, man šķiet tā kārtīgi pavisam. Un ir pienācis pavasaris, tas nozīmē, ka mums jāsāk strādāt beidzot arī normāli pie mašīnas šīs. Jo pēdējos mēnešus, teiksim tā, es strādāju pie viģikiem, kas tikko izlaisti. Un tas bija diezgan liels projekts, bet tā kā mēs esam principā viņus tuliņ pabeiguši, mēs esam iegādājušies šādu pasākumu. Nākamajos viģikos liksim šo virsū. Cerams, ka tev patīk arī šis video. Ceru, ka tu esi jau piespiedis jau patīk pogu. Atstājies man kādu komentāru, kā tev patika. Un varbūt padalījies arī ar draugiem. Tā kā,
neaizmirst piespiest to abonēt pogu, atbalstot mani kā kontenta veidotāju, un tad jau tiekamies jau nākamajā, kad sāksim likt virsū bodykitu. Man jau gribās braukt ārā un pamēģināt to leņķi. Kaut kā tā. Labi. Tiekās, lai. Jā.